Daugavpils, Salpabetā hokeja virslīga, hokeja klubs Dinaburga savās mājās uzņem hokeja klubu Prizma IHS. Pankēvičs saņem jau piespēlu pie apmalas, Lieščovs. Vēl vien piespēlu atpakaļ Lieščovam. Lieščovs arī met pa vārtiem, bet neizdod, kur aizsekt redzamību Pečūram un tver ķērāja cindā rīpu. Štānovičs nevisai veiksmīgi apstrādā rīpu un saglabā rīpu jau pretinieks un Prizma. Tikmēr Kupjānovs met pa vārtiem, atlec rīpu atpakaļ priekšā bīstam epizode un Ričards Puriņš atklāja šodienas spēlē rezultāti. Izdodas viesiem pirmajiem gūt vārtus un labs šeit pozicionālais uzbrukums izdevās Prizmai neveiksmīgi ļoti izai no zonas Daugavpiliešu izpildījumā un tālāk jau šeit atmās saspēle gar malu. Turpinās pagaidām divi cīņas pie apmales, protams, kad šis vairāk uz roku ir Daugavpiliešiem, neizdot pagaidām izspēlēt Prizmas spēlētājiem šo te vairākumu, tomēr tagad ļoti labi piespēle Apfelbaum izpildījumā, ļoti ātri viņš noorientējās aiz vārtiem un atrada partneri vārtu priekšā un Prizma jau dubulto savu pārsvaru, skatīsimies, kurš tad guva vārtus atkārtojumā. Azarēvičs tālāk saglabā arī pa aiz vārtiem, šeit gan nokļūdās Azarēvičs, bīstam epizodu var izdoties un bez smertnīs nevisai viltīgi uzmet. To nobitē vārtu priekšā, Prizma vēlreiz savā trīpa Puriņš. Tālāk Ciprus, lieliski piespēle, metiens pa vārtiem. Un šoreiz labi nospēlēt ir vārtos Daugavpiliešu spēlētājs. Tālāk lieliski kombinācija un teicamu reakciju nodemonstrē Kuzmiņš. Šeit varēja jau trešos vārtus šodien spēlē gūt Prizma lieliski iespēja krastiņam. Šeit atlec rīpu pie Mateiko. Mateiko lielski piespēl metiens, bet neizdodas tomēr tur uzlaust. Pagaidām vēl Richardu Norlaišu. Varbūt tagad izdosies. Cīņa rīpu vārtu priekšā savāt to Afelbaums. Paklūtina viņu par Mateiko. Tomēr turpinās Prizmas uzbrukums. Laba saspēle metiens un teicam nospēlē Kuzmiņš. Tālāk labi Ščevičs un līdz ar to nebūtu rīs arī spraugus par mest. Un līdz ar to arī Norvaišs atvēra metiem. Tagad var izdoties moments. Atspēlēt tie krīpa. Norvaišs norēģē. Tālāk pirmais patlākošās partneris. Bet uzvar tālāk cīņa par rīpu Pankēviču vārtu priekšā. Un spēja vēlreiz apdraudēt vārtus. Lielski piespēle Pankēvičam. Pankēvičs un Daugavpils tālāk. Arī teicamu saspēli izgājiens 1-1 Barkovskis un Norvaišs tur par metienu nespēju. Tālāk jau bīstams pretzbrukums Prince izpildījumā labi piespēli, bet vienā pieskārienā neizdevās, tad tomēr metiens pārvērt šo tā momentu par vārtu gumu pār Daugavu. Tagad jau Daugavpiliešiem iespēja atbildēt un šoreiz vārtu pārvērt šos gūtus vārtus. Tālāk Mateiko aktīvi cīnās pret Kurņīgin. Mateiko tur labi izcīna rīpu, tālāk vēl vien nu reiz glābju vārtu staps, šoreiz jau malējais, turpinās tur cīņa vārtu priekšā, neizdevās tik līdz metienam Daugavpiliešiem, turpinās cīņa. Nonāk piespēl šeit Stūrī, vēlreiz arī Kurņīgins un šeit ļoti skaista kombinācija, metiens pa vārtiem un spēj gūt trešos vārtus un otrais vārtu gums Ričardam Puriņam šodien spēlē, trešais šo sezonu izcēlās viņš arī šo sezonu. Spēlē pret savu bijušo komandu Olimpu un tagad arī šeit kompakti darbojas un viņš neļauj mēs pa vārtiem. Tagad arī nobizēts tiek metiens un šeit izgājiens divatā pret vienu vārtsargu. Dombrovskis ar rīpu, Dombrovskis met, bet neizdodas dabūt rīpu garām Kuzminam. Kuzmins izglāja komandu un tā izdodas nopelnīt skaidrisko vairāk un vēlreiz Bormanis. Šeit sešatā pret četriem Daugavpiliešiem spēlē Prizma piespēle un Puriņš gūs trešos vārtus un hat-triks Ričarda Puriņa izpildījumā. Lieliska spēle šim spēlētājiem. Nu, šeit ļoti līdzīgs vārtu gums kā pirmajā periodā, kā pirmie vārti viņam arī šeit izdodas partneriem piespēlēt. Puriņam jau gandrīz tukšiem vārtiem un pārāk nērta. Bet tagad jau Daugavpiliešu atbild ar savu pretzbrukumu un šeit gandrīz jau Norvaišs ielaid pirmos vārtus arī nulis Lāpstiņai. Jirgens jau ar rīpu apspēlē vairākus spēlētājus neitrālajā zonā. Tālāk met divas reizes Jirgens, bet neizdot viņam pārspēt Kuzmiņu. Tālāk Kuzmiņu savāc rīpu. Zilo līniju Kurņīginam. Kurņīgiņš atspēlē atpakaļ ar Riekstiņiem. Riekstiņš, laba epizode Riekstiņš un ļoti skaists gūms. Skaists vārtu gūms Kristapam Riekstiņam, šeit ļoti skaisti un
eleganti apmāna viņš savu pretinieku un arī ieliek, var teikt, ripu. Šoreiz prizmu uzvar iemtien pēdējās sekundes un viss noslēdz šodienas spēle. Hokeja klubs Prizma IHS uzvar pirmo spēli šo sezonu.